Re, viss ēters ir te! Laikā, kad koncertēšana nav tik aktīva, dūdu un bungu grupa Auļi radījusi vairāk nekā 40 minūtes garu video stāstu. Katrs stāsts savā ziņā raksturo arī ikvienu no Auļu dalībniekiem, un muzikālais pamats tiem ir grupas jaunākais studijas albums Viss apkārt. Mūsu mērķis bija radīt Latvijas ainavām bagātus, noskaņu raisošus klipus, kuri būtu vizuāli krāšņi, taču pietiekoši vienkārši, lai mūzika paliktu priekšplānā. Stāstu video klipu režisors Kaspars Bārbals. Grupas dalībnieki atzīst, ka video papildina mūziku un ļauj klausītājiem vēl precīzāk nodot sajūtas no albuma radīšanas procesa.